Es arī piekāpju. Viņa viņu vajadzētu mājās nobarot, izaudzēt. Nemūk, kad nemās apsies? Dzīvi, tā ir. Varbūt tā ir tā, ko dārzos liek, zini? Tie, ko leišos pērk. Paņem paliec malā bišķiņi. Viņa nemaz īpaši, nemaz viņa dzīvi, viņa toši nekūst. Iegadīs, Kainas priekā, bet nu ir nesāko krist visu. Ubals, jā? Droši vien. Viņa tagad nāks. Sanītāji mums jāuzmanā. Viņa vajag.